Iestājoties siltākam laikam, sākas arī pavasara darbi dārzā. Arī šogad Borisa un Ināras Teterevu fonds atbalsta programmu Pats savam saimes galdam, kas palīdz tiem, kuriem paši izaudzētais dārzā ir būtisks atspaids. No Kuldīgas novada šajā programmā piedalās 4 biedrības. Un arī par to vairāk stāstīja jau Benefeld no Skrūnas televīzijas. Kuldīgas sporta skolas pagalms kļuvis gluži vai par pavasara stādu un sēklu tirdziņu. Tikai nauda šai reizē var palikt maciņā. Kuldīgas senioru skola jau 4. Gadu piedalās Borisa un Ināras Teterevu fonda programmā Pats savam saimes galdam un šo vietu izvēlējušies, kur sagādāto atdot projekta dalībniekiem. Pirms tam ir bijis skrupulozs darbs. Meklēti seniori, kuriem šis atbalsts visnepieciešamākais, apzinātas vēlmes un vajadzības, tas viss salikts maisiņos. Šajā reizē ļoti pieaudzis sēklas kartupļa pieprasījums. Tātad cilvēki arī domā par to, ja, jo tas ir viens no pamat iztikas bez maizītas kartupļas. Un cilvēki nāk un nāk no šīs biedrības programmā iesaistījušies 42. Lolita Zundovska šo iespēju izmanto vairākus gadus. Tomātu neperku nevienu līdz jaunam gadam. Gurķi man vēl tagad ir. Nu, tas ir tik daudz. Viena burciņa var atlaid jau €90 maksā. Ja. Visu ziemai sagatavoju. Vēl joprojām uztaisu rutkus, uztaisu topinambūru, salāca burkāniem. Viss pašai savu burkāniņu, viss ir. Ja. Nu, tā, es esmu tā pieradusi. Jo es jau visu savu bērnību esmu pavadījis Sibīrijā. Un tā, ka tur, cik tu pats varēji kaut ko izauzēt, tik tu varēji ēst. Reku, tev būs mēslojums, būs tomāti. No Kuldīgas novada šai programmā iesaistījušās 4 biedrības. Vēl arī pensionāra apvienība Rumbiņa, biedrība Ventas krasti un Kuldīgas invalīdu biedrība. Tā šai programmā ir 3. Gadu. Ja pirmajā reizē iesaistījās 37, tad šogad jau 44 biedrības biedri. Man arī ir otrā grupa. Invaliditātes otrā grupa. Un es esmu ļoti pateicīga par šo projektu, kad es varu dabūt sēklas. Kādam ir ļoti labi burkāns saglabājušies, kādam ļoti labi sīpuls saglabājušies, ko jūt, ka pats nevarēs nolietot līdz jaunai ražai. Un tad mēs arī padalamies ar tiem, kas nu vairs dārs darbus. Veselības dēļ nespēja veikt. Tuvojoties ražas novākšanas laikam, tiks dalīts arī viss nepieciešamais konservēšanai. Dalībnieki tiksies arī izglītojošās nodarbībās un, protams, rīkos arī konservēšanas ideju apmaiņu pasākumus. Boris un Ināras Teterevu fonds labdarības programma Pats savam saimes galdam īsteno kopš 2017. Gada. Pērn tajā iesaistījās 23 nevalstiskās organizācijas no visas Latvijas. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.